Pašlaik atrodamies pēdējā no investīciju projektiem, kas ir vienlīdz gan Elfs atbalsts no lauka atbalsts dienesta, arī esam finansējušies Altuma bankā un šī būs mūsu jaunā pārstrādes ēka. Kopš radās ideja pašiem par savu piena pārstrādes līniju pagājuši vairāk nekā 2 gadi. Šogadu laikā izdevies pierādīt produkcijas kvalitāti tirgu un nostiprināt klientu loku. Kamēr notiek jaunās ražotnes labiekārtošana, piena pārstrāde veikta eksperimentālajā cehā stāsts saimnieks, jo tā ir vieta, kur uzsākta ražošanas darbība. Zilūžu piensaimniecībā dienas izlaukums ir 7 tonnas, no kurām 2,5 līdz 3 tonnas katru dienu pārstrādā uz vietas, bet atlikušo daļu nodod piena pārstrādes kooperatīvam. Tā kā saimniecību ar laiku plānots paplašināt, Jānis Grasbergs iecerējis palielināt arī piena pārstrādes apjomus. Tā doma ir tāda, ka mēs varētu šeit pārstrādāt šīs 7 tonnas, bet ražošanu palielināt līdz 10-11 tonnām. Līdz ar to šīs 3-4 tonnas dienā arī ražot priekš kooperatīvu. Jānis Grasbergs piena nozarē strādā jau 9. Gadu, kad 2008. Gadā pārņēma ģimenes saimniecību. Kā atminas saimnieks, domas par piena produktu ražošanu sākās piensaimniecības krīzes laikā, kad vajadzēja izlemt, kā rīkoties turpmāk. Pateicoties riska kapitāla investoriem no finanšu instrumenta Altum, šo ideju izdevās arī īstenot. Protams, papīra sarēķinam tas plus sanāk, bet vai viņš dabā sanāks, kāda būs pirktspēja, kāds tas produkts garšos vispār cilvēkiem būs pieprasīts, tas bija ļoti tāds riskants, un kur es domāju, ka lielākā daļa komercbanka teika, ka nē, un, bet mums tas izdevās, bankas speciālistus pārliecinājām, ka mēs to varam un ka darīsim, un tāds arī lēnām tap. Visa veida būvniecība saimniecībā īstenot ar lauka atbalsta dienesta palīdzību, piesakoties Eiropas fondu projektiem. Jānis Grasbergs uzsver, ka viņi izmantojuši teju visas atbalsta iespējas gan lauksaimnieciskajā, gan nelauksaimnieciskajā darbībā. Viņa prāt, tā ir iespēja, kas ir obligāti jāizmanto katra saimniecības attīstībā. Jebkura būve lauksaimniecības, kas uzskata, ka ir obligāti jāizmanto līdzfinansējums, jo metāls maksā tik, cik viņš maksā, betons arī maksā tik, cik viņš maksā un pirkt pašam vai caur fondiem, tur ir tā lielā starpība. Nu, ir lietas, teiksim, kā pamatlīdzekļi, kā traktors vai šī te biespiena vanna vēl vai kaut kas, ko tu var nopirkt lietot. Bet ēku tu lietot īsti savā vietā, tur, kur tev viņu vajag nopirkt, nevar. Īstenojot vairākus Eiropas fondu atbalsta projektus, Jānis Grasbergs secina, ka viņa prāt, dažas nianses vēl joprojām ir nesakārtotas. Kā piemēru, viņš min neskaidrību par atbalsta programmas perioda sākumu, jo tas kavē jau laikus ieplānot veicamās investīcijas. Ja es zinu, ka man vajag arklu, tad man ļoti grūti ir saprast, vai es viņu šogad varēšu rudenī nopirkt vai nevarēšu, bet zinu, ka man viņu rudenī vajag. Un līdz ar to tad sanāk tā, ka tu viņu tā kā ieplāno, un tev viņš ir bieži vien man ir sanācis, kad ir jānopērk vienkārši bez fondiem, jo fondi startējās pēc mēneša vai diviem, un kad es nevaru gaidīt. Kā otru neskaidrību projektu īstenošanā, Jānis Grasbergs min daudzo dienestu pārbaudes, kas uzrauga finansējumu izlietošanu. Tā kā vairākas lauksaimniecības būves ir celtas par Eiropas fondu līdzfinansējumu, viņš bieži saskāries, ka ēku pieņemt eksploatācijā, brauc pārbaudīt vismaz 4 valsts institūcijas. Tas nozīmē 4 dienesti. Ja brauc pa vienam, tie ir 4 cilvēki, ja divatā, tad 8 cilvēki, kuri saņem algas, kuri saņem nodokļu maksātāju algas, kurus samaksā mani darbinieki no savām algām, kuras es samaksāju no peļņas nodokļa, no pievienotās vērtības nodokļu produktiem, un tā mums tā naudiņa nu, izsijājās. Jo naudu jau mēs daudz nopelnām, bet nu, mums tais saujās ir ļoti daudz caurumu, pa kuriem viņi izbirst ārā, un mēs viņu vienkārši nedabūjam. 2 slaucamas govis un 7 hektāri zemes. Tāda bija Zilūžu saimniecības pirmsākumi. Kopš tā laika saimniecība paplašinājusies līdz 400 lopiem, apsaimniekojot 870 hektāru zemes. Savukārt viens no attīstības sākuma punktiem bija pieteikšanās jauno lauksaimnieku atbalsta programmā, kurā Jānis Grasbergs startēja pēc lauksaimniecības universitātes absolvēšanas. Šīs te saimniecības, kas no šiem te projektiem veidojās, bija ļoti daudz. Teiksim, manā kursā mēs bijām kādi 5-6, kas to izmantoja, un principā viņas visas ir 10-kāršojušās saimniecības no tā brīža. Pašlaik saimniecībā Zilūži jau realizēti 14 Eiropas fondu projekti. 15. Ir realizācijas procesā un jau nākamais iesniegts izvērtēšanai lauka atbalsta dienestā.